mazliet par novecošanos un šūnām, tieši no šūnu viedokļa. Un kā jau atkal jāmien atkal tā analoģija ar šīm te kurpēm, atšķirībā no kurpēm, mums arī, tomēr, ir arī savi resursi iekšējie, kas nav kurpītēm. Un jūs jau arī pieminēja tādu lietu kā reģenerācija. Mēs zinām, reģenerācija tā ir atjaunošanās. Bet iesākt es gribēju tādu pavisam elementāru lietu, ņemot vērā, kad tātad, kas vispār ir šūna, tātad mēs esam visi liels organismus, kurš sastāv no orgānu sistēmām, ja tātad gremošanas sistēma, nervu sistēma tā tālāk, ko mums veido atsevišķu orgānu, tātad nervu sistēma mums ir smadzenes un nervaudi, savukārt šos te orgānus mums veido audi, kas principā ir tādi strādājoši šūnu sakopojumi, tādi mazi ķieģelīši, kas strādā vienot uzdevumu labā, lai tātad mēs viss kā liels vienots kopums varētu funkcionēt. Un tātad, tāpatās kā mums ir, teiksim, mūsu dzīves laiks, ko mēs arī varētu uzskatīt mūsu dzīves ciklu, tāpat arī katrai no mūsu šūnām ir savs cikls, tātad šūnas cikls. Un es mēģināšu tā kā uzzīmēt, tā kā tas būtu tāds aplīdz. Šo ciklu iedala četrās tādās fāzēs. Es noteikti neuzzīmēju pareizi proporcionāli, bet tātad šūna lielākoties dzīvo šajā te G0 fāzē. Tas nozīmē to, ka šūna dzīvo un izpilda savas funkcijas. Šajā momentā viņa nedalās, ne tur nodarbojās ar kaut kādu vairošanās prātošanu. Šajā momentā viņa dara tas, kas viņai jādara. Ja viņa, piemēram, ir zarma, teiksim, villos, tad šūna, tad viņa šajā momentā vienkārši visu laiku uzņem uz darību, pārstrādā un uzņem un pārstrādā un uzņem un pārstrādā. Tajā momentā, kad nonāk, teiksim, dažādi, teiksim, signāli, šūnai tiek dota komanda, ka nu tagad tā kā beidzot vajadzētu sākt prātot par to, ka vajadzētu padalīties, tajā momentā tad šūna tātad pāriet nākamajā fāzē, ko mēs saucam par S fāzi, jeb sintēzes fāzi, un šajā laika posmā šūnā iekšā ir tātad kodolā, notiekās šīs ģenētiskās informācijas duplicēšanās. Tā kā, principā, viņi tā kā sagatavojās, ka tūlīt viņi dalīsies. Tātad viņi noduplicē savu visu informāciju iekšējo. Šajā procesā viņi tā kā to savu primāro funkciju tā mazāk veic. Tālāk viņi nonāk G2 fāzē, kurā tiek pārskatīt šī duplicētā informācija, jo redziet, šeit jau mēs runājam vairāk tātad par cilvēku. Un mums ir paveicies tas, ka mums ir ļoti daudz kļūdu labošanas mehānismu. Ja mums notiksies kāda kļūda, mums ir ļoti daudz, sanāk tā kā angliskot vārdu teikt, backup mehānismu. Tātad šajā G2 fāzē iet tāds kontrols mehānismas cāk un skatās, kāda šī informācija noduplicēta. Un ja tur ir kāda kļūda, tad viņi mēģina to izlabot. Un, principā, sagatavot jau to šūnu, 3.4. fāzē, kas ir M, mitos, vai, teiksim, šitos dzimumu šūnu gadījumā mejos, ja tāda dalīšanās. Principā, tad šajā fāzē šūna sadalās uz divi. Tātad no vienas šūnas mēs iegūstam divas šūnas. Tas būtu par šūnu dalīšanos. Un, principā, teiksim, tādā nopriedušām šūnām, kas strādā šī dalīšanās, ka mēs nenotiek tik ļoti daudz. Bet tātad strādājot šūnu transplantācijas centrā, mēs arī strādājam, protams, daudz ir dzirdējuši, par tādu lietu kā cilmes šūnas. Un runājot par cilmes šūnām, minēju, teiksim, tādas divas lielas grupas. Terminoloģija vēl nav pilnīgi kā akmenī iecieks, bet, teiksim, šodien runājot, es vairāk tā kā gribētu. Tad ir embrionālās cilmes šūnas un pieaugušo cilvēku cilmes šūnas. No tādas, teiksim, definīcijas vietot embrionālās cilmes šūnas, tad tās ir tādas riktīgas īstenas cilmes šūnas, jo tās ir tās šūniņas, no kurām, principā, veidojas embriķi. Visi embriji aug. Tad savukārt, kad mēs piedzimstam, palēnā auga, mums jau vajag tomēr, tad šis te cilmes šūnas ir tas avots, no kur tad mums tur veidojas, un tad mūsu orgāni var augt, mēs paši varam augt mums. Kā mēs labi redzam, tad mazam bērniņam kopēj, teiksim, tas ādas daudzums, cik daudz, tātad āda ir liela, kāda laukuma viņš aizņem ir daudz mazāks, tātad mēs augam, mums līdz to arī palielās daudz vairāk, tātad šīs te ādas šūnas. Nu, un tad tā kā avot, tiek uzskatīts cilmes šūnas.
Protams, pieaugušā ķermenī nav embrionāls dzimumšūns. Pieaugušā ķermenī, lai mums varētu atjaunoties mūsu esošie orgāni, mums ir tā saucamās pieaugušās dzimumšūns. Nu, teiksim, tāds spilgts piemērs ir kaut vai āda, kas mums katru dienu noārdās, bet mēs nepaliekam bez ādas, tāpēc, ka mums slānīgi ir šūnas, kas visu laiku, teiksim, dod, teiksim, daloties, tad mēģina atjaunot tātad šo ādas slānīgi vērī, kaut vai runājot pa matiem, tad arī, teiksim, mati mums arī izkrīt katru dienu diezgan daudz, bet mums šeit tā parasti atauga jauni, tātad tas būtu par cilvšūnu. Tad mūžīgais jautājums, protams, ir tas, ka jāreiz mums ir šāds te neizsīksto šūnu rezervas, jo, principā, par cilvšūnu, ja mēs runājam par definīciju, tad tā ir tāda šūna, kas dalās, kas var dalīties mūžīgi. Viņi var slēgt pats sev atjaunot, un viņi var nepārstāt dalīties. Tad kāpēc mēs tomēr novecojamies? Un tur teorijas no šūnu viedokļa ir diezgan daudz. Ja cilvēki sākotnēji uzskatīja, ka arī joprojām, tieksim, zinātnieki, kas uzskata, ka cilvēku novecojot, samazinās arī šīs cilvēku šūnu skaits. To, teiksim, mēs pat reāli varam reizēm redzēt, mums bija, mums ir Svarīgas slimnīcā notiek kliniskie pētījumi, sadarbojoties ar biologiem, ar profesoru Ērli un arī sadarbojoties ar profesoru Ari Vāci. Un pirms dažiem gadiem bija tā publikācija žurnālā Diena par mazo meitenīti, kurā bija iedzīta sirds problēma, un no viņas paņēma tātad kaulus smadzenes un izdalīja, teiksim, šūnas, mononukleārās šūnas, un ievadīja tātad atpakaļ sirds muskulī, tādējādi atjaunojot šo sirds muskuļu sienīgu. Un interesants bija fakts, ka, teiksim, strādājot pieaugušu cilvēku kaulus smadzeņu aspirātu, mēs parasti ņemam 40 ml. Un tā bērniņam bija paņemts 5 ml. Un cik man zinājā, viņš daudz neko nevar, viņš pats maziņš. Tātad no šīta 1 ml kaulu smadzeņu mēs iegūstam tikpat daudz šūnas, pat vairāk, kā mēs iegūstam no tātad pieaugušu pacienta 40 ml. Ja? Tomēr šo teoriju cenšās apgāst vairāk zinātnieki, jo izdalot, piemēram, šūnas un kultivējot tās tātad ārpus ķermeņa, kā jau arī profesors Baumans pieminēja, mēs tomēr redzam, ka šūnas tomēr novecojās. Un, bet, nu, tā kā tas vēl tās diezgan tāds diskutētas jautājums. Un tā doma ir tāda, ka mazām bērniem tātad šīsti cilvēšanas ir vairāk, ar laiku mums viņas tā kā tieši, paliek ar vien mazāk, tātad vecākiem cilvēkiem šīs cilvēšanas ir mazāk. Tātad ietekmi un iemesli, kāda tam varētu būt, profesors Baumans jau minēja ļoti daudz no tiem, tātad telomēru saīsināšanās, tie 53 proteīni un viss pārējais. Tas, ko es vairāk gribēju uzsvērt, ir, ka mums jāatcerās tas, ka cilvēšana un viss pārējās šūnas mūsu organismā, viņas nav izņemtas atsevišķi, viņas nesēž katru savā būrī. Viņas visas ir vienotas, viņas visas sarunājas savā starpā, viņas visas rēģē uz visās, uz dažādiem impulsiem, kas notiekās mūsu ķermenī. Un tātad attiecīgi rēģējot, tiek attiecīgi palaist dažādas programmas. Un man liekas arī profesora Dambo ļoti brīnišķīgi savā prezentācijā parādīja, jo vairāk mēs stimulēsim šīs te savas, teiksim, kaut arī tās pašas nervu cilvēšanas vai nervu šūnas, jo mēs tātad vairāk viņus uzturēsim formā, jo mēs arī kā lēnāk kaut arī novecosim. Tas būtu īsumā. Paldies!